Esiet sveicināti, brīvā ziņu skatītāji. Šajā reizē mūsu komanda ir devusies izbraukumā ārpus Rīgas, lai paskatītos, kā dzīvo un kā jūtas cilvēki arī citās Latvijas pilsētās. Šajā reizē viesojamies Vēju pilsētā Liepājā. Konkrēti esam atbraukuši ciemos parunāt ar vienu no Latvijas pazīstamākajiem sportiska un veselīga dzīvesveida piekopējiem Māri Šveiduku. Labdien, Māri! Labdien! Saki lūdzu, kāds īsumā ir tavs skatījums uz to, kas patreiz notiek pasaulē un Latvijā? Nu, viss vedina uz to, kad tur kaut kādam plānam ir jābūt apakšā, jo, nu, kā pierāda vispār visu cilvēces vēsturi, mēs esam dzīvojuši visu mūžu ar dažādām slimībām, ar dažādiem kariem un vispārējo, bet tāds lockdowns, kāds ir pašlaik pasaulē, ka visa pasaule tiek ierobežot un noslēgt, tāds nekad nav bijis. Nu, vai tam ir tāds reāls pamats, man arī ir tādas šaubas par to. Nu, manā apkārtnē un manā pilsētā mēs tiešām neredz tik daudz tos saslimušos vai tik daudz tos cietušos, kas būtu vairāk kā ik katru gadu, kad ir gripas epidēmija vai gripas sezona. Mums ir, piemēram, statistika par fitness klubiem gan no Amerikas, gan no Apvienotās karalistes, nu, tad tur saslimšanas gadījumu fitness zālēs ir 1,5-1,7 no miljonas apmeklējumiem. Nu, tas ir tik niecīgs procents, ka tam nekāda sakara nebūtu ar visu pasaules aizslēgšanu. Šis nosaukums un šī tava aizraušanās ir jau ar ļoti senu vēsturi. Tu jau sporto ilgākā vešai pasaulē dzīvoji, tā sanāk, vai ne? Mums vienkārši bija doma tāda, ka tas ir nacionālais teiksmu varonis, spēcīgs, kas kaut ko simbolizē, kaut kādu latviešu iekšējo spēku, un tāpēc mēs gribējām, lai viņš mums sauktos tieši Lāčplēcis, lai nebūtu tur Dinamo vai Torpedo vai kaut kā citādāk, gribējās tieši savējo. Un man liekas, ka mēs esam pašlaik vecākais, kas līdz šim darbojošais klubs Latvijā kopš 82. Gada. Tur taču ir apakšā pamatīga filozofija, kāpēc tas tiek darīts. Kāpēc ir šī sevis kopšana vajadzīga? Kā tas ceļš tev sākās tik agrā vecumā? Nu, tieši tā. Ļoti pareizi tu piezīmēji par to, ka bodybuildings vai kulturisms, kā viņi franciši sauc, vai atletiskā vingrošana, kā tas krievu valodā tiek pasniegts, ir daudz plašāks un daudz dziļāks iedziens nekā tikai dzelžu cilāšana. Un tāda vienkārši prasta vingrošana, kā lielākā daļa domā. Man varbūt tā interese sākās ar to, kad es jau bērnībā pastiprināt aizrāvos ar grieķu mītiem. Man patīk lasīt visas tās grāmatas un teiksmes un jāsaka to, ka reti kurš pieaugušais varbūt to ir darījis, bet es kaut kādos 10 vai 11 gados biju izlasījis Homēru un Iliādu. Tā kā tās ir tādas diezgan sarežģītas teiksmu grāmatas, un tas man ir gājis cauri, un tur es arī dabūju to pašu to pamatu tai manai turpmākai dzīvei, kad ir jābūt visā ir jābūt harmonijai. Tas ir gan ķermenim jābūt harmonijā ar prātu, ar dvēseli, ar sirdi, un šis ir tas sportveids, kas to dod. Kādas ir tavas domas par šīm tā saucamajām vakcīnām, kas nemaz nav vakcīnas, bet šīs injekcijas, ko tagad cenšas uzspiest visiem? Kā tas vispār iet kopā ar šo ķermeņu kultūru un kopšanu? Cilvēks jau pastāv ļoti ilgu laiku, un vakcīnas ir izgudrotas salīdzinoši nesen. Tātad, kā tad cilvēki dzīvojuši līdz tam, kā viņi pārcietuši visas negācijas, kas nākušas civilizācijai pāri? Viens no senajiem jau, man liekas, arī pat grieķu filozofiem ir teicis to, ka fiziskās aktivitātes var aizstāt ļoti daudz zāles, bet nevienas zāles nevar aizstāt fiziskās aktivitātes. Tas ir tāds vienkāršs teiciens, bet ar ļoti dziļu filozofisku jēgu. Un tā tad viss, ko mēs varam uzņemt no dabas vai no apkārtējās vidas, tas ir noderīgs mums pašiem. Mēs esam daļa no visu tā kopējā lielā kosmosa, ja mēs tā gribam teikt. Un viss, kas nāk, liekas klāt, kas nav dabīgs, tas tikai, manuprāt, traucē tai attīstībai. Tie cilvēki drīzāk vairāk staigās pie ārstiem, kā sporta zālēm, ja viņi būs sašpricēti ar šīm nezināmajām substancēm. Kā tu uz to skaties? Nu, man ir tā jau raisa aizdomas, lai kāds neapgalvot, ka es esmu arī tāds
ļoti liels pretinieks vai kaut kāds dīvāna eksperts vai vēl kaut kāds tāds. Ja mēs paņemam kaut vai to pašu Pasaules veselības organizāciju, ja viņi saka, ka maskas īstenībā nelīdz un ka vakcīnas nepasargā jūs no saslimšanas un no pārnēsašanas, tad kur tad ir jēga? Normāli cilvēki padomā, kur tad ir jēga to darīt? Un otrkārt ir tā, ka mēs esam skatījušies pēc savas statistikas, kas ir bijis pagājušo gadu, 20. Gadā, mums kluba biedros nav bijuši gadījumi saslimšanas. Tāpēc, kad viens no galvenajiem iemesliem, ja cilvēks jūtās nevesels, viņš nenāk uz treniņu trenēties. Tātad viņam nav tāda iespēja, ka viņš nāk kādu īpaši varētu aplipināt vai ko. Un tāpēc vēl jau vairāk man rada izbrīni tas, kad vieta, kur cilvēks stiprina savu veselību, kur viņš uzlabo savu imunitāti, tiek aiztaisīta visvairāk ciet, kas notiek pašlaik.